Latvijas lauku servis, kas atpazīstams ar kvalitatīvas meža un dārza tehnikas tirdzniecību un servisu, no jau trešo gadu piedāvā arī lauku viensētu labiekārtošanu un apsaimniekošanu. Galvenokārt mūsu klienti ir tie, kas ir iegādājušies lauku viensētu, varbūt kur no vairākus gadus tur dzīvots, un tad mēs aizbraucam ar savu tehniku zināšanām šo īpašumu un labiekārtojam viņu. Mēs varam izrakt akas, aku, pievadīt ūdensvadu pie mājas, izbūvēt kanalizāciju, izbūvēt tur piebraucamos ceļus, iztīrīt dīķus un daudz citus darbus vēl. Savukārt firmas veikalā Madonā Rīgas ielā 3A pircējus sagaida gan profesionālas konsultācijas, gan daudzveidīgs preču klāsts. Jau vairāk kā 8 gadus esam oficiālie štilu pārstāvi Madonā, kuri piedāvis plašāko štilu apriekojumu klāstu. Sākot no privātām vajadzībām zāģīšu, līdz beidzot ar malkas griešanu, kā arī profesionālo tehniku. Pašlaik vispopulārākais zāģis ir MS-261, jo viņam jau vislabākā jaudas un svara attiecība. Štilu veikals arī piedāvā pūtekļu sūcējus, lapu pūtējus, augstspiediena mazgātājus, miglotājus, kā arī citu tehniku. Arvien aktuālāk visā pasaulē, Eiropā un arī Latvijā kļūst aklimatāru produkti. Tas ir zāģi, trimmeri, pūtēji, arī zāles pļāvēji, dzīvžogu šķēres. Tos klientam vieglāk uzturēt, prasa mazāk apkopes. Aklimatāru produkti ir dabai draudzīgāki. Viens aklimatārs dar visai tehnikai. Klāstā ir arī zāles pļāvēji, kas ir klusāki savā darbībā. Ļoti populāri ir kļūst zāles pļāvēju roboti. Mēs viņus arī uzstādām, braucam pie klienta, apskatām. Ja viss kārtībā, vienas dienas laikā viņš jau ir gatavs darbam. Šajā stendā mēs redzam vidējo aklimatoru klasi, kas nozīmē, ka domāt ne tikai vīriešiem, bet arī sievietēm. Viņš ir ēti lietojams un sievietēm neprasa daudz piepūles, lai viņu iedarbinātu. Plašajā zāles pļāvēja traktoru klāstā ir pieejams arī štilu traktorīts. Viņš ir aprīkots ar amerikāņu dzinējumu Bridge Stratton Panner, biezāka metāla nekā pārējiem. Ir arī atpakaļgaitas pļaušanas poga, kā arī visa automātika. Klienti iecienījuši arī Kubkadet klases zāles pļaušanas traktorīšus, jo viņiem cenu un jaudas atšķirība ir ļoti pieejama klientiem. Ir pieejami gan 2,5 zirgu motori, gan ar savācēju kastēm, gan arī jaudīgāki motori, kā arī mazie zāles pļāvēja priekš privātu mājām. Šis modelis ir interesants ar to, ka viņš ir domāts tieši garai zālei. Ja mazais zāles pļāvējs, kas domāts pie mājas, netiek galā, tad šis tiks galā pat ar visresnākajām usnēm. Būtiski, ka Latvijas lauku servis ir Latvijā vienīgi oficiālie pārstāvi Krievijā ražotajiem motoblokiem Ņēva. Motobloks Ņēva ir kā darba zirgs, kas ir lielisks palīgs laukos. Viņiem ir divi ātrumi uz priekšu, viens atpakaļ. Var likt frēzi, zāles pļāvēju, vagotājus, piekabes, sniega pūtējus, sniega lāpstas. Klienti stāsta, kad viņiem mājās ir sniega pūtēji, frēzes, zāles pļāvēji. Bet motobloks Ņēva aizstāja visu šo un vēl vairāk. Jaunums mūsu motobloka apriekojuma klāstā ir priekšējais adapteris. Tagad motobloks pārvēršas par mini traktoru. Vietām, kuras ir grūtāk caurbraucamas, piedāvājam kāpurķēdes. Būs lielisks palīgs medniekiem, zvejniekiem, gan ziemā, gan rudeņos. Pirms uzsākt darbu, vienmēr jāatcerās, ka ir divi ātrumi atpakaļgaita, ieliek robā. Uzstartē, šeit ir apgrieziena motora, kā arī uz priekšu pedālis un atpakaļ gaitas pedālis. Kā arī ir pieejams izgāzt piekabīt priekšēju. Madonā mēs esam jau 8 gadus. Mūsu klienti ir iepazinuši kā kvalitīvas tehnikas tirgotājus. Mēs savai pārdotai tehnikai nodrošinām gan garantiju, gan pēcgarantijas servisu apkalpošanu. Mēs esam melistīgi cenu ziņā un arī piedāvājam klientiem bezprocentu līzingus.
tehniku mēs piegādājam pa visu Latviju. Mūsu komandā ir profesionāļi, kur mēs arī regulāri sūtam uz apmācībām, gan brauc uz Vāciju, uz Štila rūpnīcu, gan uz Krieviju, uz motobloku rūpnīcu. Tāpēc mēs gaidām jūs Madonā Rīgas ielā 3A, kur palīdzēsim jums atrast pareizāko risinājumu jūsu vajadzībām.